Re, viss ēters ir te! Tiek lēsts, ka Latvijā ir vairāk nekā 100 000 cilvēku, kas ir unikāli, jo sirkst ar kādu no retajām slimībām. Daudziem no viņiem šī slimība ir tikai vienīgajiem Latvijā. Līdz ar to slimības diagnostika un arī ārstēšana ir ārkārtīgi sarežģīts process. Un iespējams par daudziem no šiem cilvēkiem sev līdzās mēs nemaz nezinām. Šomēnes Saeimas Sociālo un darba lietu komisijas ierosināja izveidot darbu grupu reto slimību pacientu atbalstam. Ko tas kvalitatīvi mainīs reto slimību pacientu apzināšanā, arī diagnosticēšanas un ārstēšanas iespēju atvieglošanā? Lai uzzinātu vairāk, esam uz sarunu aicinājuši reto slimību alianses valdes priekšstādātāju Jūri Beikmani. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā jūs teiktu, situācija Latvijā kopumā ar retajām slimībām, to apzināšanu un ārstēšanu, kāds ir tas stāvoklis? Labi, ar trūkumiem, ciešami? Kāds epitēts tur iedara? Es teiktu, ka ar gadiem mēs tā kā uzlabojam šo situāciju, bet ir ļoti daudz vēl kas darāms. Šobrīd ir aktuāls reto slimību plāns, kur izpildēja nepieciešams valsts atbalsts. Un viennozīmīgi tas arī ir politikas veidotāja atbalsts, jo ir nepieciešams budžets šādi te reto slimību pacientu ārstēšanai. Un arī pašu pacientu iesaisti ir nepieciešami. Tieši tāpēc mēs šobrīd uzsākam šo te kampaņu droši par savu veselību, kuras ietvaros informēsim par pacientu tiesībām un arī pienākumiem, jo reto slimību pacientiem ir ļoti garš ceļš, lai mēs nonāktu līdz pareizes diagnozes uzstādīšanai. Un viens no pienākumiem ir cilvēkiem saulaicīgi un sniegt pilnu informāciju saviem ārstējošiem ārstiem. Tas atvieglo šo diagnosticēšanu un arī pēc tam ārstēšanu. Aptuveni 100 000 cilvēku Latvijā varētu būt ar kādu no retajām slimībām. Par ko mēs runājam? Par kādu veidu slimībām? Mēs runājam par retajām slimībām, bet mēs varam lēst, ka tie ir aptuveni 100 000. Latvijas reto slimību reģistrā ir reģistrēti 15 000. Tātad, kādēļ tik daudz vairāk? Kā jau es teicu, tātad problēmas varētu būt daudz un dažādas. Viena no tām, kad diagnosticēšana paņem daudz laika, tie varētu būt 5-6 gadi. Tas varētu būt arī ārstu nezināšana, kas ir jāveic. Arī pacientu nezināšana vai nevēlēšanās tikt reģistrētiem šajā reto slimību reģistrā. Bet es teiktu, ka tas ir zināmā mērā viņu pienākums reģistrēties, jo tieši tā var saprast, kāds ir faktiskais stāvoklis valstī. Jo, ja mēs paskatāmies pasaules rādītājiem, tad tie varētu būt kad ir 300 miljoni iedzīvotāji pasaulē, kas sirkst ar retajām slimībām. Latvijā tad mēs skatāmies pretī uz 100 000. Es saprotu, ka tur matemātisks formula arī ir tā, kas raksturo, kas ir reta slimība. Bet es pieļauju, ka ir vairāk retas, mazāk retas, īpaši sarežģīti gadījumi, vidēji sarežģīti gadījumi. Un cik smagas tās galu galā ir? Tātad par retu slimību mēs uzskatām 1:2000. Tātad cik viņas ir smagas, atsevišķos gadījumos cilvēkam ir nepieciešama ļoti liela palīdzība no malas. Citā gadījumā šie te cilvēki atrodas mūsu vidū, ikdienā staigā mums garā, un mēs pat nemaz nemanām, ka viņam ir šī te retā slimība. Bet varbūt arī viņi paši nemana, vai tomēr mana? Atsevišķos gadījumos arī paši tiešām nezin un nenojauš, jo ir tie gadījumi, piemēram, bērnam ir konstatēta šī te retā slimība, un vecāks saka, man viss ir kārtībā, aiziet pie ārsta, uztais pārbaudi, un ārsta saka, bet jums arī ir. Ja? Bet šīs izpausmes ir lielākas tieši bērniem, un savukārt vecākiem viņas nav. Tad arī tādi gadījumi var būt. Jūs pieminējat arī ārstus par to, ka, protams, tas prasa gan diagnozi ilgu laiku, 5-6 gadi, tur var arī speciālistiem būt zināšanu. Attiecīgais daudzums nepieejams. Kā vispār ir ar medicīnas speciālistu iespējām vai medicīnas sistēmas iespējām tikt līdz šai diagnozē tīri no tāda mehānismu viedokļa, algoritmu viedokļa? Vai ir skaidrs, ko, kur, kā sūtīt? Esam tas ģimenes ārsts, vai viņš var arī norientēties pie kāda speciālista tālāk aizsūtīt? Aizdomas par retu slimību, nevis kaut ko vienkārši. Jā, tur jau ir tā problēma, ka sākumā mums grūti pateikt, kas tad tur ir noticies. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai valstī mums darbotos multidisciplināras komandas, kas jau arī šobrīd darbojas, un viņas ir jāstiprina. Jo tad šis te vairāku ārstu koncīlijas ātrāk nonāks pie pareizās diagnozes. Jau minējām, ka Saeimā ir izveidota īpaša darba grupa reto slimību pacientu atbalstam. Ko sagaidat no likumdevēja? No likumdevēja mēs sagaidām, lai šobrīd tiktu īstenos un atrastu resursi reto slimību plāna īstenošanai. Cik daudz naudas tam ir vajadzīgi?
man precīzi es nevarēšu to nosaukt šobrīd, jo sadalīsim to divās daļās. Ir faktiskās nepieciešamības un ir budžeta iespējas un retā slimība plāna īstenošanai nepieciešamie līdzekļi ir kompromiss starp to, cik ir patiesībā vajadzīgs un cik mēs varētu atļauties, lai to medicīniskās palīdzības minimumu varētu sniegt šiem te reto slimību pacientiem. Jūs pāris reizes intervijā pieminējāt šo reto slimību plānu. Ko tas tā kopumā dažās galvenajās līnijās paredz? Tas ir vairāku uzdevumu izpilde, kas atvieglotu gan šo te diagnosticēšanu, gan sakārtotu ārstēšanas procesu. Jo mums šobrīd ir, piemēram, ļoti aktuāli reto slimību zāļu pieejamības nodrošināšanas mehānisms. Tāds īsti pat nav skaidrs, kurā brīdī tiek iekļauta zāles pie kompensējumām un kurā brīdī nē, jo ļoti daudz pacienti caur ārstu konsīliju, tad ārstu konsīlijas sūta šīs te lēmumus uz Nacionālo valsts dienestu un saņem atteikumus zāļu pieejamībai. Un kāda ir pamatojuma, kādēļ atteikumi tiek saņemti? Budžeta trūkums, galvenais no iemesliem. Cik dārgas ir šīs zāles? Zāles var būt ļoti dažādas, var viņas maksāt, pieņemsim, viena deva 1000, 5000 un vienam pacientam atsevišķos gadījumos tas var sasniegt, pieņemsim, 200, 300 tūkstoši gadā. Pieminējot arī kampaņu, reto slimību dienu kampaņa, visu februāru, laikam tā risināsies, droši par savu veselību, kas būs tās no tie pilāri, uz ko atspērties un kā uzmanību pievērst šajā kampaņā? Galvenais, acīm redzot, ir atgādināt cilvēkiem, ka viņiem ir pienākumi un tiesības. Ja, tāds es gribu uzsvērt tieši arī šos te pienākumus, kā jau es teicu, informēt kaut vai ārstus. Tā ir vēlme pastāstīt, kā jūtās reto slimību pacients, ar kādām izaicinājumiem viņi sastopās ikdienā un radīt šo te informatīvo bāzi tādu, lai saskaroties ar retu slimību, cilvēks nejustos varbūt pamests, ja, un radīt šo informatīvo bāzi tādu, lai apkārtējie saprot, ko nozīmē būt ar retu slimību. Ko, lai veiksmīga kampaņa, protams, tādā informētības paplašināšanas ziņā, un, protams, lai arī tie lēmumi, kas tiek gaidīti no politiķiem, ir tādi, kādi ir nepieciešami, lai stiprinātu reto slimību. Cerēsim uz sapratni un atbalstu. Jā. Paldies par interviju.